Vien nepilnas pusstundas laikā ar plostu no Daugavas krasta var nokļūt Svētā Meinarda salā. Svētceļotāju un tūristu iemīļotā vieta kājām gājējiem nav pieejama 11 mēnešus gadā. Tam par spīti sala joprojām ir viena no skaistākajām apskates vietām Mikšķilē un Latvijā. Tagad to rota arī mājas dižvietas zīme. Šis projekts ir aizsācies jau pagājušajā gada pavasarī, kad ar mājas saldējumu atbalstu mēs sākām attīstīt jaunu sociālo projektu Latvijā ar mērķi apzināt daudzas interesantas dabas kultūra vēsturiskas vietas. Pagājušajā gadā mēs apkopojām vairāk nekā 500 vietas, un tas viss notikās tieši ar Latvijas iedzīvotāju palīdzību, jo viņi bija tie, kas iesūtīja šo vietu fotogrāfijas, aprakstus, atrašanās vietas un tā tālāk. Cilvēki projektam ne tikai atsaucās, bet izmantoja jau iesūtītās vietas plānojot savus ceļojumus. Tas savukārt lika pamatus iecerēju par dižvietām. Svētā Meinarda sala ir viena no 12 vietām Latvijā un vienīgā vieta Ogres apriņķī, kas iekļuvusi Latvijas dižvietu sarakstā un leģendu kartē. Konkrēti mēs uz šobrīd esam apzinājuši tās 12 vietas un esam sagatavojuši skaistu bukletiņu ar visām 12 vietām, gan norādot viņu geogrāfisko atrašanos Latvijas kartē, ja, gan arī katrai vietai veltot vienu lapspusīti un īsu aprakstu, teiksim, kā tādu ievadu informāciju, kas mudinātu uz šo vietu aizbraukt un apmeklēt viņu un uzzināt vairāk par viņu. Leģendāro vietu karta tiek veidota, lai pastāstītu par vairāk kā 500 teiksmām apvītām un apceļošanas vērtām vietām Latvijā, būvēm un dabas objektiem. Nākamā dižvietas zīme tiks atklāta Kurzemē pie Ventas Rumbas, Zemgalē pie Tērvetes dabas parka un Pokaiņu meža. Laura Liepiņa, Zanda Tereško, Ogres televīzija.